vietu pazūd cilvēki un lietas. Spogulis aizsvīst un aizmirst pats savu seju. Tas ir lietus, tikai lietus, tu saki. Nav vēl ne pasaules gals, ne aiziešana. Taviem soļiem manās kāpnēs nav vietas. Ir tikai lietus, ir lietus, tikai ir lietus. Cilvēki ir rītas izgājis kleitā. Ja tu vairi nazaņi pats sova vorda. Dīvam ir daudzi dīnu, tev tikai vīnu. Es tevi vaicošu cauri vas garoikam, itogots leitam. Cauri pasauļa plīvdim bez sokuma i bez beigu. Plūsts vēl nada taisēts. Noas sacapujuši sātā. Naktsmīgās vaidojas pa gultu. Ildiņa zoļas aizņaucam koklu. Cielīs plūsts vēl nada taisēts. Kur liksi, kur globojas? Pasauli, kura grimst, kai nadrūsa skaida. Es tevi vaicošu cauri pasauļa plīvdim. Ildiņa spīgelī skaitiešu tavu vordu. Koč pasauli sašķeļ viņai, Sebastiani, i Irmas. Es tevi vaicošu cauri pasauļa plīvdim. Pi tava vorda, kai plūsta skaideņas turātamos. Vaicojums. Vai tev sātā uļbiki ir aida? Vai pēc mīlestības tu naraudi? Vai tev mienestīgs nakts nagraiza? Soltu asmini pīrē dalikdams. Vai tavi reiti migloja, smordoja pēc solto mātrom? Vai tavā esēbā dzēva vēl prīca i klusieša? Nosam bija visi pa poram. Lielajā lūdzes azarā plūsta atblozme blūdē. Plūsts īsaļs ladā. Dieļu storpā zirteņas porzīmoj, divņī siltuma vaicojdamas, siltuma drusku smacēga, sasvēduša. Vērīša džemperī rupā, nu lauku dzējs, kārmants atplēs. Tīlēkā maizes gorūzas, zivim nastas, i pādējīs soldenīs obeļs. Zinu, nosam bija visi pa poram, tām vaira nav. Divēji mokūņi, kotras pa sevim, trinās pa dabasim. Navarūšķi atrast, vītas, kur pīstot. Nu obrozim izkopi svātī i porzamēja par ļaudim. Tā kā radzētim naskot no divējo cīma. Marijas lauce būs, bet Antons ganīja uškas. Pīters sazakovā ar povuļeņu, navarot atrast zaudētūs usātīvi. Vienā trikmīņī pagoja nakts. Tā un kotrā zoļa stīprā pa ašņa lasēja. Nu svātos moras, sadūrtos kojas. Sausa un sarūptējusi rudens asins, sitas un plosās pa vēnām. Lidostas drošības kontrolē, rinda virzās tik lēnām, šķidrumus neienest. Arī asinis dzīvas neizlaist vējā. Stindzina sveši pieskārieni, rūkti kā angļu tēja. Pamodīsies starp pasaulēm, starp tēvu zemi un rudeni, viena lapa vēl izmisīgi sitas pie sirds, uz ko tu mūs visus mudini. Aizmirst vai atcerēties, ka esam vien vārīgas stīgas. Nogulstas smaga rokas starp mums, smaga un bezgalīga. Ir kam nūskumēga esi dvēsele muna, narunašu par to. Klusēšu ilgi, ilgi, vārdavojas tērumā boltā, vosaru vaira navā. Vosaris īzapinuš, motis skusteņas tīvrūs, plēvoja por kopu lauku. Jodzēvoja tām pa zīmam, skaitūt putenus saulis rītā pret pūstumiem. Dzēve bez putenu. It kā mieneša narazamajā pusī,
kuru nevar ni apart, ni īsēt. Te ir mūsu izaug maize, ni sāta, ni pļauta, dzēve bez putenu. Bez vienīgo zēlētis ziņis, pilūga, tuk, tuk, dasit, sirsneņa mozo sitās, kozas Kristobas bēris, otkon jau apīt par inči. Dzēve bez putenu, mieneša narazamaja pusī. Apsastojas stundinīgs skaita laiku, mīrēgi, ritmiski, purskaitot stundi pa stundē, tā kā viestulis losot, kuras ni viens nikot nesaims. Apsastojas stundinīgs skaita laiku, i pūriem naskaida klusa prīca, ka navar vaira niko nūkavēt, nūlīkūt rūku, iz tova mīrēgo placa. Vintulēba barokāla ar Cabernet Sauvignon. Varbūt jo pavaicoja kārmanā kaida pamasta pils, senāsu bējuse vakareņos pie grafa. Kroslovas pils freskom sopēgi saplaisojas vaiks, mārgā ar saplāstu skrūzi, nabēja cildiņa laistēt. Itamā rītā stostā man visot aizamat koja. Daugavas pīktā lūkā aiz pādējo saules spaidu. Nu cikla liktiņu pīroksti, Ontons. Manam tāvam šodien būtu 90. 54 viņa saskaitē. Klubdams, krizdams, apsātes slīkšņimi zemi ordams, vīns aizablūdiesi borins, gīvnūt lindrakūs motē, apieču sīvai, karam par jaunu, školom par vacu, dēļ kolhoza pošā laikā. Leni morkās mordoja rūkti, tā kā dzimtinētis guļdzīns, ak koklā tik soldons. Zirgi zvīdzēja mārgas krēce, večerinkojas iz iči stilta, zam pokovu dubļus svīde, naidu i mīlestēbu. Ašnis pa dzēslom, olpom i olpom skrē, aizaisīs kā ir risaks. 54 dagolais saskaitē, vaira napaspē. Mosinis. Vienu broļi pajēma krīvi, ūtru atdeve vocīšana. Ūtrais izgaisa. Pirmais krita varoņu smiertī. Mosas palika gaidēdamas. Vienas iz pliko kolna. Vaiņuki savēta klietī, rīktī napaimti. Ka nabūtu ūtro broļa, dabūtu pensiju. Ka nabūtu pirmo, būtu braukuši pori jūrai. Tān palika rīnas. Par smilgom porzemētams. Pīstoška par aizīšanu. Kotru reizi pirma aizīšanas, jei nav var atrast atslākas. Nas, kur te pat jau bija. Zam slīkšņa, prīškauta kārmanā, amušis cepļa. Reizi ar timsu taukstos pa pečorku, nūkvāpušim pirstim, sen nav tērētas juškas. Škūrstunā vornavoja čāgons, drēži izperēs bārnus, kas pasaulī vīglā jāizīs. Jai vaira napaspē, autobuss, vilcīns, lidmašinas, viss nūkavēts. Arī pādējais izsaudzīns, the last call, vintuļam pasažīram, skrīnot pa bezgalīgi garu i tukšu zalu. Atslāgu nav. Vaļējos durovos viesi izskrīn, ni vorda nasuka. Jau kurū reizi jēj nūlīgu sumku. Jacasāsti slīkšņa, lānai porzamēju, poša par savu susātību. Atmiņu obros.
Muna mama ar ritini brauc gar kopim. Gaišos kusteņas teuri plēvoja vosores vieja, kurpis nūputieš kopu celiņa smilktī. Muna mama ar ritini brauc skozom, apdzīdot jauno pori. Pučētis, rūzētis, dorzeņā zīt, muna skaisto jaunieba nazīdēs vairs. Jūs vīta kopūs vēl aizaugusi dzēvēbas kūkim. Saknis kā rūkas aizliktas prīškā, dzagīvze vēl nav nūkilkojusi. Muna mamā ritiņa brauc gar kopim. I man tāda prīca, ka jēvēt tī naguļi. Bokora saulēti apvējai rūkas ap placim. Izlīgūt zelta ramu, uz laimīgotajai muna pasaule gleznāja. Tavi palni ir korsti, tu tik kūkai sadacinota. Kotru vokoru aizadak kaida navieška sope. Savus palnus tu nanūzaglobojsi, kot pasaules nosiņos. Skaitūt pi sebe savu miršu uz bārnu vārdus. Trēs kristi ar kreitu iz durovu vilkti, sovīju uz zēmi. Ījai pazakloni, suitūs, lītaunīkūs i latgaļūs, vīnai cašnis. Svietētīs ildiņš šūvasor, pārpjūņa lētā, nūlies pur dabdu. A ūtrīs dzeļvērtis gols, atsadur alsūgā. Tad izglaisa noļi. Pakar lasīju kūpā. Vai? Vai tam jau būt? Posura aizbrauc kā autovēkals. Nātvēc gaidētos lītas. Palīgs trituļu nūspīdums ceļa putekļūs. Gaismā pret saules rītu. Naskaidra nūceļa plēvoja pistoba, kā zēmēte bolta. Tikai ziņojums svoreiks. Pordūdu, pierku, cimainu. Pirmū rudiņa lopu pret tavu pādējo aizīšanu. Nasdeļkam visūs rokstūs tavs numers, kas sen jau izdzās. Katalogijas saiti, putekļūs porzemēji lānam. Nā, tev ir autobuss naids. Izceļav atstāvs, pamauna ar rūku. Vīns dīvs, vīna rāzna. Teikos. Tāvu zeme nūrasojušā stiklā, tāvu zeme aiz vilcīņa lūga, lidlauka skreiceļā, izcierstā olksnā, aplūdušā pļovā, tīku dzērve aizvakarējos dīnes, vēl baicoja. Kur tava tāvu zeme? Kur tavs slīksnis ir pogolms? Itamā burzmā pats sevi naīraugi, nīviņas tevi napazēst, nīviņas tevi nanausauks vorda. Bez vorda pasaules sitās, nūrasojušā lūgā. I to pasauļa nanoturēsi. Naizkopsi. Ora. Vīta, kur Latvija socās. Sīnoja, Indra. Zilis dzēsleņas munā rūkā. Naporraut, naizīmt. Cik rēžņa vizjēna porrode, atrode. Vīta, kur Latvija īzasots. Korsova, Kroslova, Austraskūks pasīnoja. Nu osoru nūrasojas, saskaita par mūsu saulis lāta spaitus. Paldies! Paldies.